Re, viss ēters ir te! Valstī jāizstrādā metodoloģija par to, kādiem ir jābūt minimālajiem ienākumiem. Satversmes tiesas lēmumu ir uzlikuši valstī šādu pienākumu, bet tas netiek pildīts. Tā šorīt raidījumā Rīta panorāma sacīja tiesībsargs Juris Jansons. Mēs esam vairākās satversmes tiesas lietās vinējuši valsti par socioekonomiskām tiesībām. Un jāsaka tā, ka valsts vēl joprojām, manā ieskatā nav izpildījusi to, kas ir ierakstīts satversmes tiesas spriedumos. Proti, tad tur ir pateikts, ka cilvēkiem ar minimāliem ienākumiem, ja mēs runājam par minimālām pensijām, vecuma vai invaliditātes pensijām vai GMI vai valsts sociālā nodrošinājuma pabalsts, cilvēkam ir jāspēj nodrošināt pamatvajadzības. Tad mājoklis, veselība, uzturs, apģērbs un tā tālāk. Turklāt, tur ļoti konkrēti ierakstīts arī tas, ka valstī ir jāizstrādā pētījumos un empirikā tādu balstītu metodoloģiju, lai tad pienācīgi var aprēķināt, kādiem tad ir jābūt tiem minimāliem ienākumiem. Tas nav izdarīts vēl joprojām. Kaut vai piemērs, ja GMI ir paaugstināts līdz 109 eiro mēnesī no 64, bet jūs... Ko tad cilvēks var atļauties? Tiesībsargs arī norāda, ka pie pašreizējā cenu kāpumu pastāv riski, ka arvien vairāk cilvēku nespēs nodrošināt sev pamatvajadzības.